Re, viss ēters ir te! Karsti un emocionāli spraigi šobrīd radošie cilvēki strādā ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē. Jāpiebilst, ka Pārreides festivālā nav kondicionieris. Es pats tur dziedāju gan 18. gan 19. gada vasarās, un uz abām pirmizrādēm bija 36 grādi silts. Un ja tev ir tie biezie kostīmi. Orķestrim labi, viņi var sēdēt īsajos šortos. Kondicionieris nav tāpēc, kad viņi uzskata, ka caur kondicionieri koks plaisās, un atkal viss tas ir dēļ tās akustikas. Basbaritonam Egilam Sliņam unikālā iespēja dziedāt galveno lomu Votānu, Vagner Reinzeltā atnāca strauji. Un viņš šovakar Bairētā dziedās jau trešajā pirmizrādē. Nu, tik daudz es varu atklāt. Es dziedu Votānu galveno lomu, un Votānam ir tāda sava privātā telpa, guļamistaba otrajā stāvā, kur viņš, ka viņam apnīkās strīdēties ar visiem, tad viņš uzied atkal savos apartamentos un tā. Iestudējums tapa jau pirms pandēmijas laikā, bet toreiz mēģinājumos piedalījās zviedru baritons Jons Lundgrens. Un Egilam Siliņam nedaudzos mēģinājumos un galvenokārt no darba video ieraksta nācās apgūt izrādes skatuves zīmējumu. Votāna loma ir dziedātāja repertuārā. Daudz kas ir nosacīti, zelts ir tieši viens, kā saka, brīnumbērns, kas ir Hāgena dēls. Un tad, nu jā, šodienas dienā viņi tā kā piemēra ņem, teiksim, Rubiku kubiku, kur viņš var minūtes laikā salikt un tādā veidā parādot, ka viņš ir brīnumbērns. Un šodien jau tās intelektuālās smadzenes ir vairāk vērtas nekā tāds zelts, kā saka, taustāms. Tā ir tā doma. Laikmatīgā redzējumā darbu iestudē somdirģents Pietari Inkenens un austriešu režisors Valentīns Švarts. Fraja tiek nozakta, milži viņu ar Poršu mašīnu, kā saka, savāc un aizved, bet nu, šeit pati braukšana nenotiek. Ir tā kā garāža, kurai stāv Porsche, un tad nolaižās durvis, ir skaidrs, kad viņi ir aizbraukuši. Ilze Strenga, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.